Re! Viss ēters ir te! Latvijas sabiedrisko mediju gada nozīmīgākais notikums kultūrā – balvas kilograms kultūras 2019 pasniegšanas ceremonija notiks jau rīt. Šoreiz ceremonijā īpaši loma atvēlēta arī žūrijai, kas gan balvas saņēmēja noteikšanā ar savu balsi nav iesaistījusies. Tieši žūrijas pārstāvi uzvarētājiem pasniegs zeltītos atsvarus. Un šobrīd uz sarunu mums ir pievienojušās mūsu kolēģi, žurnālisti un ceremonijas vadītāji Eva Johansone un režisori Zana Gargaži. Labrīt! Labrīt! Jā, neesmu žūrijā, bet esmu vadītāja, tad nākusi kilogramu kultūras. Rītdien būs jāšķirās no viņiem. Rīt uzzināsim uzvarētājs katrā no kategorijām. Vai gaidām kādu pārsteigumu? Pārsteigumu noteikti. Katru gadu, katru reizi, kad ir balsojumi, protams, ir pārsteigumi. Mūsu kolēģi, žurnālisti, gan Latvijas Radio, gan Latvijas Televīzijas un LSM pēta šos kultūras notikumus gada garumā. Tiešām apmeklē neskaitāmas izstādes, teātrus, teātra izrādes un dažādas pārsteigumas kultūrā. Un izvirz un tad skatītāji ir balsojuši, tā kā tautas balss skanēs arī rītvakar, kas tad mūs uzvarēš, būs arī pārsteigumi. Jā. Jā, bet nu viens no pārsteigumiem no organizatora puses sarūpēts mūsu kolēģis Toms Bricis vadītājiem lomā. Un es tagad atklāšu lielu noslēpumu, bet tajās redzēt, ka Toms Bricis ir šeit bijis kā mans ekrāna partners. Tad par kultūras intervijām viņš mēģis teikt, ka nu, tu tur vairāk pajautājā. Nu, viņš tā kā sevi nav pozicijā, neiz kā kultūras cilvēki vismaz līdz šim. Kaut kas ir pēkšņi mainījies. Režisors, ko viņš pastāstīja? Nu, mēs tā spriedām, ka laika apstākļi tāpat tās kā mūsu kilogramas kultūras ceremonijas nominantus balvu pasniedzējus var prognozēt. Bet kā tad būs galu galā, tāpat kā laika apstākļiem, tā arī mūsu gadījumā, mēs uzzinām tikai pašās beigās, kā ir realitāte. Un tad Toms Bricis ir mūsu prognozētājs. Un man liekas, tādēļ arī viņš piestāv kilogramam kultūras, tādēļ, kad mūsu ceremonijā arī prognozes mīsies ar pārsteigumiem. Jā. Tieši tā. Un jāatzīst, ka man šeit būs ļoti izaicinoši vadīt kopā ar Tomu, jo Toms ir viens no ļoti retiem cilvēkiem, kurš man tiešām prot sasmīdināt. Arī šo pašreklāmu filmējot, es biju pārsmējusies līdz asarām. Tā kā es domāju, es ceru, ka es ceremonijas laikā nesasmiešos, jo viņš ir vienkārši fantastisks kolēģis. Un diemžēl arī prot man sasmīdināt. Jā. Es domāju par laimi. Skatītāji teiks par laimi, nevis diemžēl. Tiešraidē, Līna, zini, kāds ir, kad sāc smieties un nevar apstāties, tad ir kā ir. Radoši tas kultūras notikums zieds gada laikā. Rītā uznāsim to ziedu tām deviņām ziedlapiņām. Kāds tas izskatās? Ja jāizceļ kāda konkrēta joma, kas visvairāk uzrunāja aizvadītajā gadā? Personīgi vai vispār? Jā, personīgi. Man vienmēr ir arī patikuši tie laikmetīgie notikumi un arī dzen, tieši tie pārsteigumi kultūrā. Un vienmēr jau gribas, lai tā kultūra pārsteidz, jo tik daudz arī stāstot kultūras ziņas vakaros, jau tik daudz, kas pieredzēt, un es gadiem ar to pārsteigumu eureka mirkli kaut kādu, kas mani kaut kā uzrunā. Un man tiešām ļoti patīk Liepājas mākslas fórumu pasākumu, pašā personīgi Valmieras teātra festivāls. Man šeit jaunais Rīgas teātris ir diezgan pārsteidzis šogad. Un arī tie mazie notikumi, kur varbūt tādas, neteiksim, pagrīdes, bet alternatīvie grupējumi pa laikam kaut ko noorganizē vai sadarbojas ar kādiem māksliniekiem, tas man vienmēr uzrunājas. Man šķiet forši ir, ka visu laiku, kā Rainis saka, mainies uz augšu un kaut kas jauns notiek. Un jā, šīs deviņas kategorijas īpaši ar to, ka ir arī kultūrvietas kategorija, kur paši mūsu skatītāji iesūta savas kultūrvietas, un tas var būt vienkārši kāds grāmatplaukts, tā var būt izlaušanās istaba vai vēl kaut kas cits, un tur arī būs pārsteigts. Cik daudz kultūrvietai tika iesūtīt? Neatceros precīzu skaitli, bet ļoti, ļoti daudz no dažādu visiem novadiem gandrīz ir iesūtīts kaut kas. Jā, iesūt, jā, vairāk simt, vairāk gan pašas organizācijas iesūt, gan arī cilvēki, kas apmeklē. Tā kā bet tas tikai nozīmē to, ka kultūra nedzīvo lielās koncertzālēs, kultūra dzīvo visur. Tieši tā. Un tās varbūt pavisam tādas savdabīgas vietas. Par to visu mēs noteikti pastāstīsim rītvakar ceremonijā 21:25. Noteikti tiešraidē gan Latvijas Radio 1, Latvijas Radio 3, replay, ja kādam vienkārši viettālrunī gribas internetā skatīties, gan arī LTV 1, protams, tiešraidē. Zane, kādās noskaņās būs ceremonija ieturēt? Pacelētās. Jā, patreiz notiek jau uzbūve. Mēs šodien arī ar vadītājiem vēl iesim cauri scenārijiem. Un arī viss ir tādā nedaudz, kā mēs sakam, visa pasaule mainās, un tad mēs arī mainamies, un katru gadu mēģinām kaut ko arī vizuāli izdomāt, un tad rītdien jūs varēsiet novērtēt. Man personīgi vienmēr interesē, kas tie muzikālie priekšnesumi būs šādos pasākumos būs?
Būs pārsteigumi. Un scenārija autora ir brīnišķīgā Henrieta Verhofstīnska, kultūrdevas vadītāja. Un atzīšos, ka pirmo reizi, kad saņēmu scenāriju, es tiešām skaļi smējos. Es domāju, ka būs ļoti interesanti. Es ļoti ceru, ka mēs ar Tomu un Goranu varēsim to visu brīnišķīgi iznest, jo Henrieta ir radījusi tiešām fantastisku tekstu, ietveru, tam visam būs jauki. Nu, ko, intrigas ir ļoti, ļoti daudz. Un vēl viena maza niansa. Pirms pašas ceremonijas ēterā būs vēl arī tāda iesildošā daļa sarkanais paklājs. Tā kā arī var pirms tam iesildīt. Stundu pirms ceremonijas priekšraidē varēs skatīties. Jā, Zani Brikmani vadīs. Kaut kas nebijis. Skaisti. Nu, jauki. Tātad Kilograms kultūras 2019 ceremonija rītā LTV 1 pirmajā kanālā, 21.25, tāpat arī Replay LV un arī Latvijas Radio 1 un Radio Klasika. Jā. Nu, lai visi tie svariņi sastājas savās vietās. Jā. Paldies. Paldies. Paldies.